Zaczyna się sus. Tak. Šta vien saka vākstās, kurām paīk patīk akstīties. Ākal kaut kādu, bre. Cielo kraupu paņems, bre. Veci, man trapuks te... Tev, bre. Tā, es mierī, pa mierī. Tev patīk lielās kraus? Jā, uzmanies. Viens aizkļūts pa gaisu. Ūdi, bļaķi, jopi, man tu zici grūti ar šitoju nobremzēt. Šitai ir 37 tonnas. Es tāpat bremzēšu pie Luxfora, es saku, ka es nobremzēšu. Jop, cik nazīt. Tas gan bija labi. Izrādies, izrādies, šitas video nonāks tāpat YouTube. Nevajag man apkaunu. Neapkaunu man! Full momentu vajag uztaisīt. Bļed, nu tas ir tur. Spūlos nolauz. Bremze, vai lien otrā jūtā? Ne, nemīz. Es vēl uzreiz varu redzēt, redzi? Skaits. Jā, tu man pastumi uz priekšu, labam, nē. Nepastumi. Nedirs. Man ir otrā kamera iestāta. Bet ir šitie prikoli. Es nezinu, viņi man liekas, ka sataisīja. O, tu esi atāvus. Zaļais, braut. Nu, bišku, čūt, bļē, pietrūksta, ko tas tur lidinās apkārt, tik redzu. Žming. Man šoreiz neiet rekordings. Neiet tāds. Man gan iet. Man ir uz spokas, man tur nav nekādi problēmi. Uzmanies! Tās tik ir tevi. Spokas! Jā. Es nezinu, vai viņi tur sataisīja vai nē. Te bija čalis vienu reizi ar sānu. Tur bija melnais saurums tā kā. Nē, tas ir tur. Ojak! Popretējo! Šitā tu, bļe, banāni var dabūt! Ja šito bļādvins redzējis, bļe, ja viņš YouTube nelaist, bļe, nelaist šito YouTube. Neviens jau nezin, kas tas pa pipari. Jā, nezin, bet iedos tā papiņam, bļe. Nē. Es varu pielikt full momentu, klāt. Ķīpa full momentu. Viss. Lai vismaz man arī kaut kādu piešu full momentu ir. Kā mums te viens pipars. Jau! Es ielidoju kaut kādā kalnā un man uzsvēt gaisā. Iekrīt melnā caurumā? Es nezinu, es vienkārši viens ierakās. Viens. Tie ir garam un driftā vienkārši ielaizda. Man bija tas viens video, kurus aizgāju gaisu. Varētu? Nē, nebūs drift. Varētu panākt, bet nu, negribas riskēt, apgāzīsies.
Gribēju priku uztaisīt. Brē, uzmanīgi krūmi! Nē, nav nes krūmas. Jā, nevajadzēs zaģēt ceļumalas. Dināris būs apzaģējis. No zemnieks, brr. Santa Claus tikai kratās, brr. Otrā eviksī, kur tu vakar aizgāji pa čirīšu. Či, kā, pu, aizgāji pa gaisu. Man spolē nākne nejā. Tur ir jānoliek, jā. Извините, простите, зилый мод. Яху. Paga, apstājies! Dinār! Parādi savu krāsojumu! Pats tā esi, ja? Jā. Ar krāsojumu. Labi, iztāvs pa. Es nezinu, vai voļu... Man liekas, ka voļu... Tikai tur vajadzēja višiņ... To sargāli vajadzēja bišķi gaišāk būt ideāli. Nu, to es jau varu izdarīt. Mēs varam aizbraukt uz servisa. Nāk tur stūlītas, bro. Brē, divu asim nesanāk. Pagaidi. Pamēģinām šitā. Pacelsim augšā. Un tā ir padrietosim. Vo, brē! Tāpēc nesanāk, brē. Nekas pa huiņu. Kur tevi ir auto? Pacēl, ratu, pat... O, brē, ne, drīko gan. Benčis, man liekas, ir... O! Охуел? Ну, паркуем, давай. Мэс, дип. Мэс,